Es arī izdegu. Man bija brīdis, kad man likās, es negribu nevienu redzēt. Es negribu redzēt nevienu bērnu ar veselības problēmām. Es negribu redzēt nevienu vecāku, kuram ir nemitīgās, varbūt, kaut kādas dzīves problēmas. Es no tā visu esmu piekususi. Palīdzēsim LV radās nu jau oficiāli 15 gadus atpakaļ. Šī gada martā 10. mums būs 15 gadi. Taču tā neoficiāli Palīdzēsim LV radās vēl kādus 2-3 gadus iepriekš, kad mēs tādā Ziemassvētku pasākumā, draudziņu pasākumā, viena no draudzinēm ierosināja, ka ir pienācis brīdis, ka vajadzētu pievērsties labdarībai. Un katrai mums bija dots tāds uzdevums, atrast kaut kādu veidu, kā iesaistīties, palīdzēt, vai tā ir dzīvnieku patversme, bērni, seniori, jebkas. Un man šķiet, ka es vienīgā no draudzinēm tā īsti nopietni ņēmu vērā šo uzdevumu. Un es uzrunāju tanī brīdī iecevā dzīvo mana mamma. Un es uzrunāju vietējo sociālo dienestu jautājumu, kam varētu būt nepieciešama palīdzība, un tā kā man bija nesen piedzimusi otrā meitiņa, tad likumsakarīgi man bija tā vēlme palīdzēt vairāk maziem bērniem. Un mēs kopā ar māsu aizbraucām pirmajā Ziemassvētku vakarā pie vienas ģimenes, kura ir daudz bērnu ģimene. Ja mēs parasti esam pieduši, ka mums ir galdi klāti un daudz dāvanu un ir tāds svētku sajūta, tad šajā ģimenē tā nebija. Jo bija diezgan trūcīgi apstākļi. Māmiņa viena pataudzināja vairākus bērnus, 5 vai 6 bērniņi tur bija. Un mēs aizbraucām ar tādām parastām dāvaniņām, kas mums šķita parastas. Svētku galdam sarūpējot saldumus, našķus, augļus. Un tā sajūta, kas pārņēma, bija tāda diezgan dīvaina. Mēs aizbraucot mājās abas raudājām, jo... No vienas puses bija tāda gandarījuma sajūta, ka es kaut ko labu izdarīju, no otras puses bija tā bezpalīdzības sajūta, kādēļ gan šiem bērniem ir jāaug šādos apstākļos. Tanīt laikā redzot, ka mūsu ģimenēs ir visa kā gana un pietiekoši. Un tā mēs arī kaut kā aizsākām nākamajos Ziemassvētkos. Mēs izdomājam, ka mēs varam palīdzēt vēl vairāk ģimenēm. Tad mēs piesaistījām jau draugus, kuri aktīvi arī iesaistījās, un tad mēs sākotnēji vācām visādas mantas, dāvanas, drēbes, un vedām vairāk jau vairāk ar katru gadu vairāk tam ģimenēm. Un vienā no reizēm mani uzrunāja fotogrāfs Ērks Meinards, kuram bija ideja par to, ka šie te bērni varētu būt atspoguļojumi fotostāstos. Viņam savukārt ir zināmi vairāki Latvijā pazīstami profesionāli fotogrāfi, un tā mēs sākām veidot fotostāstu par šiem bērniem, kuriem nepieciešama palīdzība. Un viņš arī piedāvāja oficiāli noformēt šo te mūsu tādu labdarības iniciatīvu par nevalstisko organizāciju. Un tā mēs 2009. Gadā tapa Palīdzēsim LV. Pilnīgi bez nekāda budžeta, pilnīgi bez nekādām idejām, pilnīgi bez nekādas izpratnes, kas tas ir nevalstiskais sektors, kas ir labdarības organizācija. Tāds tikai entuziasmu pārņemts pulciņš cilvēku. Un tā mēs lēnām, soli pa solim, 15 gadu laikā, man šķiet, esam padarījuši diezgan daudz. 15 gadu laikā to situāciju un stāstu ir tiešām ļoti, ļoti daudz, kuriem mēs esam spējuši palīdzēt. Un vienmēr jau liekas, ka tu neko īsti neesi izdarījis un varētu vairāk un vairāk. Taču ir tādi stāsti, kuri liek tev atcerēties un saprast, ka jā, izdarīts ir daudz. Un, piemēram, viens no tādiem es šovasar, pagājušā vasarā satiku nejauši, vienu puisi, kurš bija manai draudzinai atvedis tādus krūmaugus. Un vārds pa vārdam mēs runājam, mēs sapratām, ka mēs esam no vienas puses, no Iecavas puses, un viņš man saka, es jūs atceros.
Un es domāju, un skatos, un nevar tā atpazīt. Un viņš saka, kad es biju maziņš, jūs palīdzējāt manai ģimenei. Un pilnīgi tagad zosāda ar uzmetās. Un jūs palīdzējāt manai ģimenei, un es atcerējos to stāstu un atcerējos to puisi. Un viņš bija vēl tāds pusaudzis. Mēs viņam palīdzējām, nu, precīzāk, mēs uzrunājām dakteri Žaržecki tajā laikā un veicām viņam tādu kosmētisku operāciju. Un tas viņam bija ļoti būtiski tajā brīdī gan apzināties savu ķermeni, gan identitāti. Un, nu jā, šis ir viens no tādiem stāstiem un pierādījumiem, ka ir paveikts, kas man tajā laikā likās. Tas bija mans, tāda mana varbūt iniciatīva un uzņēmība uzrunāt šo te ārstu, jo es viņu personīgi nepazinu. Un, nu, es biju tāda vidutāja starp viņiem, tam, kam puisim, kam ir nepieciešams šis te atbalsts, un starp to cilvēku, kas to var izdarīt. Un tas man nebija sarežģīti. Un tas arī dod šo te, laikam, lielāko tādu gandarījumu par padarīto, ja ir kaut kāds konkrēts sasniegts rezultāts. Taču jāsaka, ka mūsu darbā, labdarības organizācijā strādājot, bieži vien rezultāti nav acīm redzami. Ļoti mazs procents no bērniņiem, kuriem mēs palīdzam, kuriem ir varbūt kādi funkcionēšanas traucējumi, ka viņi sāks staigāt vai skriet vai pēkšņi redzēt vai dzirdēt. Taču ir tās mazie sasniegumi, kurus iespējams redz tikai vecāki vai terapeiti vai arī mēs. Tās mazās izmaiņas, kas ir ļoti, ļoti būtiskas, lai viņš varētu pats pastāvēt un funkcionēt. Un arī tās mazās uzvaras, mēs arī par tām ļoti priecājamies. Un kas ir pats brīnišķīgākais, manuprāt, arī tāds viens no palīdzēsim LV tādas veiksmīgas darbības atslēgām un simboliem, ka tie jaunieši, kuriem mēs savulaik esam palīdzējuši, nu, piemēram, tos 15 gadus atpakaļ vai 10 vai 5 vai kaut vai gadu atpakaļ, viņi pie mums atgriežas jau kā brīvprātīgie palīgi mums, un viņi, piemēram, palīdz asistēt īpašos bērniņus vasaras nometnēs vai grupu nodarbībās vai iesaistās kādās citās aktivitātēs, un tādējādi viņi mācās to, ka viņi varbūt ne tikai ņēmēja un saņēmēja tādu labumu, bet arī viņi var dot no sevis kaut ko pretī, nu, gan mums kā organizācijai, gan sabiedrībai kopumā, un tas man šķiet, nu, tāds lielisks piemērs, kā ar brīvprātīgais darbs, nu, veicina un iedod tādas jaunas dažādas prasmes, to starp arī empātiju. Vēlme palīdzēt, man šķiet, tā ir tāda vērtības sistēma. Un šeit tas katra mums ir iekšā, tās vērtības, ko mēs noteikti esam iegūši ģimenē, sākotnēji, pirmsākumos, un iespējams arī vēlāk skolā un tālāk dzīves gaitā. Man liekas, tā pirmā ir tās vērtības, kas tev iekšēji pastāv, un noteikti arī empātija, cik empātisks tu esi. Un tad, man liekas, tā kā likumsakarīgi un neiespējami neatbalstīt otru. Tas ir jebkurā dzīves situācijā. Tā nav obligātai, nav jābūt labdarības organizācijai. Mēs arī ikdienā varam nepaiet garām dzīvniekam, kurš ir izsaucis uz ielas, vai senioram, kuram varbūt vajag palīdzēt, vai bērnam. Tā ir tā mūsu būtība. Un es domāju, ka jebkur arī, piemēram, palīdzošā profesija, tas ir tas pats, tā nav tikai labdarības organizācija, arī ārsti, mediķi, jebkuri terapeiti, ugunsdzēsēji, jebkura palīdzošā profesija ir tā, kurā cilvēkam ir tāds, nu, arī tāds dabas dots talents, varētu teikt, palīdzēt. Nu, pirmkārt, mēs vienmēr rūpējamies par saviem brīvprātīgajiem. Mēs cenšamies gan viņiem vienmēr noteikti pateikt paldies dažādos veidos, gan tīri praktiskos, mantiskos, uzdāvinot kādas mūsu akal sadarbību partneri dāvinātas dāvanas vai biļetēm uz Dailes teātri vai jebkādu citu veidu pateicību. Un palīdzēsim LV tā iespēja, ka brīvprātīgais nav piesaistīts uz konkrētu vienu laiku, vai mēs arī neprasām no viņa būt katrā nodarbībā, katru dienu būt pie mums iesaistīties darbā. Viņam ir tāda brīva iespēja, tad, kad viņš var un kad viņam ir iespēja, tad viņš arī piedalās un iesaistās.
tānī brīdī, kad viņš pateica, jā, es būšu, ceturtdien pulkstens četros, palīdzēs vēl telpās pieskatīt bērniņus, palīdzēt, tad gan mēs sagaidām, protams, ka viņš ir. Un, jā, tad tā ir tā viņa atbildība būt un piedalīties un palīdzēt. Taču, ja viņš, protams, piezvanīs un pateiks, nē, Ilze, es tomēr esmu slims un šoreiz netiek, un, protams, ka mēs to arī sapratīsim. Un tādēļ, man liekas, ka mēs brīvprātīgos nenoslogojam tik ļoti, lai viņi spētu izdegt mūsu organizācijā. Tieši pretēji viņi vienmēr stāsta, ka viņi ļoti saņem daudz pozitīvu emociju un gandarījumu. Kurš izdega, tas ir vairāk arī darbinieki, man šķiet. Tas arī ir fakts, ka mēs kā darbinieki, vismaz atceros pirmajos gados, bija pagājuši kādi 2 līdz 3 palīdzēsim LV pastāvēšanas gadi, un sākotnēji mēs visi darījām to brīvprātīgi. Es arī izdegu, man bija brīdis, ka man likās, es negribu nevienu redzēt, es negribu redzēt nevienu bērnu ar veselības problēmām, es negribu redzēt nevienu vecāku, kuram ir nemitīgās, varbūt kaut kādas dzīves problēmas, es no tā visu esmu piekususi. Taču lēnām saprotot to, ka rūpes par sevi ir svarīgākās, saprotot to, ka ja nebūs spēka enerģijas man pašai, es vairs nespēšu otram dot, lēnām atkal tā kā restartējoties, es varēju atgriezties. Un arī noteikti svarīgs faktors bija tas, ka es pateicu, arī sev nolikt tādu mērķi, ka mēs, kā labdarības organizācija, nedrīkstam strādāt brīvprātīgo darbu 8 stundas dienā, respektīvi normālu darba laiku. Un tad mēs sākām piesaistīt finansējumu, lai arī apmaksātu savu darba algu. Izkāpt no izdegšanas bedres, es teiktu, ka salīdzinoši viegli man pašai bija, jo iespējams, ka man ir tāds diezgan spēcīgs iekšējais resurss, kā arī, protams, man ir ģimene atbalstoša un draugi, un es spēju atrast tos veidus, kā restartēties. Man patīk sports, man patīk aktīvs dzīves veids, es baudu kultūru, man ir svarīgas tikšanās ar cilvēkiem, ar saviem draugiem, ceļojumu kopā ar ģimeni vai ar draudzenēm, un tādā veidā es atkal atgūstu to enerģiju. Un, protams, arī man uzlādē tās pozitīvās emocijas, ko es saņemu no šiem bērniem vai jauniešiem vai vecākiem, kuriem ir sniegts atbalsts. Latvijā ir daudz labdarības organizāciju un pieprasījums it nevienu mirkli nav zudis un rucis, viņš tieši otrādi, varbūt brīžiem pat ar vienu augu un augu, kas, protams, no vienas puses ir diezgan šokējoši un šausminoši, ka mums ar vienu vairāk ir, teiksim, klientu, kuriem mums ir jāpalīdz, ne tikai mums, bet arī citām organizācijām. Salīdzinot ar 15 gadiem atpakaļ, mēs, valstiskā līmenī esam auguši un tiek sniegts atbalsts gan bērniem ar invaliditāti, gan arī varbūt citām grupām. Jā, joprojām ir daudz un dažādi robi, kurus aizpild nevalstiskais sektors, taču no vienas puses man šķiet, ka pirmām kārtām mums nav laika gaidīt, jo ir kaut kāda konkrēta vajadzība, kur ir jārisina tuliņu un tagad. Un nav mums laika gaidīt, kamēr Jēkabielā tiks pieņemts kāds likums vai mainīt likumdošanu vai jeb kāds cits tiesiskais regulējums. Mums ir jāpalīdz tam bērniņam uzreiz, un tad mēs arī vēršamies pie sabiedrības. Otrs, šobrīd, manuprāt, ir diezgan labi attīstīts tas virziens, ka valsts veido fondus, piesaistot arī Eiropas dažādus fondus, un tādējādi dodot nevalstiskajām organizācijām iespēju šo te pakalpojumu sniegt konkrētai, vai tie ir bērni, vai tie ir dzīvnieki, vai kādai grupai. Un, manuprāt, labdarības organizācijas, nevalstiskās organizācijas dara brīnišķīgu darbu tādā ziņā, ka
nu, mēs esam savas jomas, es teiktu, profesionāli un speciālisti. Mēs daudz lietas varbūt varam sakārtot daudz vieglāk un ātrāk, nekā tas būtu iespējams valsts institūcijā. Līdz ar ko mēs varam ātrāk, veiklāk palīdzēt šim te konkrētam gadījumam. Un, jā. Es uzskatu, ka Latvijas sabiedrība ir aktīva, to mēs arī redzam pēc lielajām akcijām. Taču arī ikdienā, vismaz tajā, nu, iespējams, arī kaut kādā burbulī, tādā labdarības burbulī, kur mēs dzīvojam, mēs redzam un sastopam cilvēkus, kuri vēlas sniegt atbalstu, un tad viņi izvērtē, vai viņi var atbalstīt finansiāli, vai viņi var atbalstīt, ziedojot savu brīvo laiku, talantu, enerģiju, un tas, manuprāt, ir pats būtiskākais. Jo pie mums griežas arī daudz cilvēku, kur vēlas darīt kaut ko labu, sniegt sabiedrībai vai kādam konkrētam cilvēkam, un paralēli saviem ikdienas darbiem, to, ko viņi dara ikdienā. Viņiem ir kaut ko dzīvē sasnieguši, viņiem ir stabils darbs, ģimene, taču viņi vēlas dot kaut ko vēl no sevis. Kaut kāda piepildījuma iespējams trūkst viņu dzīvēs. Un tad viņi mūs uzrunā, un tad savukārt mēs atkal varam savest šos te abus, tādas abas puses kopā. Tā kā man šķiet, ka sabiedrība kopumā ir palīdzoša. Viņiem vienkārši ir kādreiz jāiedot tas instruments, kā palīdzēt, kādreiz ir jāsavet kopā, jāparāda tas ceļš, jāpaiet kādu brīdi iespējams varbūt kopā, un tad viss notiek. Latvija man ir ļoti svarīga. Es nekad nespēju bez asarām acīs. Es nekad nevaru nodziedāt Dievs svētī Latviju. Nekad. Man vienmēr asars birst. Tas ir jebkurš pasākums, tas ir jebkurš dziesmu svētki vai jaunā gada brīdis. Man tas ir ļoti svarīgi. Iespējams tādēļ, ka es esmu pati piedzīvojusi atmodas laikus. Es pati biju barikādēs šeit Zaķu salā. Es zinu, ko nozīmē dzīvot tādā nebrīvē, kaut gan tajā brīdī es biju bērns, un varbūt man nebija tik liels izpratnes. Pusauģu gados, spurainajos pusauģu gados es cīnījos par savu un Latvijas brīvību, kā es mācēju. Man ir svarīgi. Man šķiet, es ļoti, ļoti novērtēju, un tādēļ es varbūt ir iespējams vēl vairāk līdzpārdzīvoju par karu Ukrainā. Man ir svarīgi, un man šķiet, ka ir būtiski, ka mēs katrs apzināmies, ko mēs katrs varam iedot Latvijai, jo gaidīt, sēdēt televizorā, pāršķirstīt kanālus un visus kritizēt un valdību un visus pārējos ir daudz vienkāršāk nekā paņemt pašam. Nu, lāpstu rokā tas būtu laikam pārāka metaforiski, bet aiziet un izdarīt vienu, kaut vienu darbu vai darīt to darbu, ko tu dari ikdienā no visas sirds un ar pilnu atdevi un nedomājot par to, kas man par to būs vai viņš jau dara savādāk vai mazāk. Nē, nu, ko es konkrēti varu izdarīt un paveikt. Es daru savu darbu no labākās sirdsapziņas, es cenšos arī saviem bērniem, savām meitām iedot to pieredzi, ko iespējams viņas varbūt neiegūtu kaut kur citur, jo viņas redz, ka notiek arī citādi pasaulē, ka ir dažādas problēmas un likstas, un viņām ir lieliski iespēja caur šo te pieredzi atkal veidot savu unikālo pieredzi. Man liekas, man nav tāds nekas, ko es varētu savā dzīvē nožēlot, jo es cenšos arī visu laiku domāt diezgan pozitīvi, un es visos cilvēkos saredzu pozitīvās iezīmes un tādus cilvēkus, ar kuriem es nespēju. Nav tādas vienotas komunikācijas platformas, varētu teikt. Es īpaši tad arī nesazinos varbūt no viņiem pat diezgan apzināti izvairos. Es sapņoju. Pirmā kādām sapņoju, lai pasaulē beigtos
kari un visas negācijas, visvairāk par Ukrainas karu, īpaši pēdējo dienu atkal kontekstā. Man šķiet, tas man ir ļoti, ļoti svarīgi un sāpīgi, jo es arī ikdienā saskaros ar vairākiem Ukrainas bēgļiem. Un zinu, cik tas ir nozīmīgi, un tas ir arī nozīmīgi mums visiem arī Latvijā. Sapņoju es par to, ka visiem maniem mīļajiem, tuvajiem būs viss labi ar veselību. Sapņoju es par... Šobrīd viens no sapņiem ir piepildījies. Palīdzēsim LV ir jaunas, svaigas telpas, kur mēs varam uzņemt atkal vairāk un vairāk bērnus un jauniešus. Tomēr es sapņoju par vēl lielāku, apjūmīgāku varbūt māju, kur varētu arī jaunieši dzīvot un uzturēties un vēl vairāk mēs attīstīties un iet uz priekšu. Tādi ir mani sapņi. Man šķiet, ka es esmu laimīgs cilvēks, jo man ir pilnīgi viss. Es esmu vesela, es esmu fiziski spēcīga, man ir ģimene. Jā, man pietrūks dažu cilvēku, bet dzīve ir dzīve. Tētis vairs nav ar mani, mana krustmāte, bet nu, tā tas dzīvē notiek. Jā, es esmu laimīga, jo man ir brīnišķīgs darba kolēģis, jo man ir darbs, kas man sagādā prieku un gandarījumu. Esmu laimīga, jo man joprojām gribas izzināt un uzzināt un neapstāties. Esmu laimīga, jo es varu dzīvot brīvā valstī. Esmu laimīga, jo mums ir meži, jūra, kalni, nu pauguriņi, kuros man patīk arī slēpot. Mums ir fantastiska daba, mums ir ziemas. Es šogad visu laiku slēpoju un slidoju. Man ir divas brīnišķīgas meitas, kuras mācās un pilnveido sevi. Jā, es esmu laimīga. Un man ir draugi visapkārt, kas man dod šo spēku un gandrību un iedvesmu darīt to, ko es daru ikdienā.